Jo man uzlikt tirsu uz balta, ja? Es redzu. Ir atšķirīgi. Čirais labs. Jā. Griezt uz arī šeit? Jā, jā. Tad ņemam šitā. Un grīdi, ka paliek tumšs. Jā, faktiski tā personīgi, kad grūti salīdz. Jā, čildrīgi, jā. Viņš bija ļoti, viņš varēja, es esmu raudājos, ka būtu vārds, ka viņš kaut ko, tad pasaka rūpļu vai tīdī. Bet nu es saprotu, ka viņš grib tevi izkustināt kaut kādā veidā un iedarboties. Un tāpēc es domāju, viss tas, kā tu varētu reflektēt, nepazīstot viņu, jā, ir nu, ļoti palieti, vai ne? Es taču tev stāstīju par to, ka māksla ir dzeja, deja un dziesma. Pārējās ir tikai transformācijas. Un tā spontanitāte, vai tad, kad viņa ir nu, kurš ir lielāks mākslinieks, tas, kurš uztaisa ilūziju par spontanitāti, vai tas, kurš ir tiešām spontāns. Vienā otras vilcienā viss pēkšņi top skaidrs, un tad tu uztaisi, un atkal, nē, viss pazūd. Es šito uzrakstu, kad atklāsi dienā, kad tur nekā nav tīra balta gaisa, un gribētu tā pa visu šo sienu, tāpat kā līdzīgi kā mīlu un gaitas spēlēju kariņu.